Mindestens no 2019. gada 9. decembra sēdienas kārtībā 18 jautājumu. Pirms jautājumu skatīšanas vārds izpildirektoram par iepriekšējā sēdes lēmumu. Iepriekšējā sēdes notika 11. novembrī, tika izskatīts 17 jautājumu. Pirmais sēdes īpašuma jautājums. Dokuments sagatavot nodot minētājām personām. Otrais zemes ierīcības projekts administratīvais akts tika pieņemts. Trešais par pirmpirkumu tiesībām nekustamiem īpašumiem tika akceptēts. Ceturtais, ka grozījuma papildinājumā no domas 8. jūlijā domas lēmumā ir administratīvais akts pieņemts. Piektais par jaunu funkciju veikšanu darba pienākumu atalgojumu izmaiņām ir pieņemts ieviests darbībā. Par amatiem ir ieviests darbībā pieņemtais lēmums. Septītais pārādnīgs no 12. augusta lēmuma papildināšana. Tātad lēmums ir pieņemts darbībā. Astotais par Nīcas lauku ambulants amatiem iesniegums ir pieņemts un ievies darbībā. Devītais par muižas klēti, tāpat komisija darbojas. Desmitais par Otaņu teritorijas labiekārtošanu pagaidām darbība nav notikusi. Pārunas ar izpildītāju ir iesāktas. 11. par sociālā dzīvokļa īres tiesību pagarināšanu ir pagarināts. Par 12. par grozījumiem papildinājumu Nīcas novada 10. decembra lēmumā par zemes nodošanu īpašumā bez atlīdzības ir pieņemts administratīvais akts. 13. par iesniegumu par grāmatvedības izdošanas par grāmatas izdošanas līdzfinansējumu. Tātad lēmums ir pieņemts pagājušā gada darbība no notikusi. Grāmata ir izbiesta, atskaita ir iesniegta un... Okay. 14. par papas ezera eksploatācijas noteikumu saskaņošanu ir izdarīts. 17. par grozījumu Nīcas novada 14. augstāda lēmumā par adresi administratīvais akts ir pieņemts. 18. par iesniegumu no deputātes Laura Kakulas Krūčs ir saņēmts un izpildēja. 15. pār publiskās atvešanas ar Nīcas novada pašvaldības administratīvās teritorijas robežu grozīšanas rezultāti. Kā jūs nesen apspriedāt, tad ir notikusi saruna, bet rezultāti nav. Tie ir visi jautājumi, kas tiek izskatīti 11. novembrī. Jautājums. Par to Otaņu pakars pārvalde. Tik lasīts, ka ir uzstāts pārums. Tur bija darbība jānotiek jau tagad šo. Tieši tā. Ir vēl trešais piedāvājums, divi, trīs, es sapratu, ka vēl meklē trešo. Tikai laikā tā kā tik realizēts. Un jābūt. Jābūt. Ja laika apstākļi, nu, kad teikt. Tur ir tam, kas iesniedz, kā teikt, otro piedāvājumu. Viņš nevis sagatavot laikam tagad dokumentāciju. Tā, kas attiecās likuma normas. Labi, neko skatīs. Vēl kāds jautājums lūdzu? Par atkritumu apsaimniekošanas situāciju atskaiti vēlāk, vai šī būtu būs? Es kā viņiem teicu. Nē. Aigarā reizi. Aigarā bija. Pēc tam? Jā, var pēc sēdes. Labi. Vēl kāds jautājums? Jā, nāk, tad arī pēc vienas kārtības pirmais jautājums. Zemes un īpašumu jautājumu. Īpašumu sadalīšanu nosaukumu piešķiršanu. Tātad pirmais mārs ir ļaut atdalīt un piešķirt nosaukumu uz zemes lietošanas mērķi. FES atdalīt, piešķirt lietošanas mērķi un nosaukumu. Par zemes domājumās daļas nodošanas īpašumā bez atlīdzības. Tātad zem daudzīgi mājas dzīvokļa Rudes ciemā.
Vai ir jautājumi? Ja nav, tad es aicinu balsot par Karolīnas kundzes par zemes nomu. Tātad Mazdārziņš, pirmais piešķirtus sešiem gadiem noteikti nomas maksu, otrais Mazdārziņš. Trešais Mazdārziņš. Un tas arī ir visi jautājumi. Ja nav, tad es aicinu balsot par paldies, lai mums pieņemt zemi. Par saistošajiem noteikumiem, par rītas novadu, pašvaldības neapmūvēts lauksaimniecībā un sakņu augu dārzu izrīkošanu, izmantojot no zemes nomas maksu. Tā, es saprotu, ka ir precizētie. Tātad, kur ir pamatojums, viens punkts, un arī aprakstoši, nevienu, tātad paskatējot rakstā, otrajā punktā ir precizēts, kāpēc šī saistošie noteikumi tiek izdomāti. Jautājumi? Šorīt no rīta ieskatoties, varbūt, ka tīri pareizi nulle nav līdz simts nulliem, par nulli mēs neprasīsim. Un teikt, tīri atspoļot līdz simts, jā. Nu jā, pa nulu mēs neprasīsim 7 eiro. Līdz 100, kā tu grāvēs to. Paldies. Vairāk. Ja nav citu priekšlikumu, tad es te aicinātu apstiprināt šo saistošos noteikumus, kas par. Paldies, Aldi, Deviņu, par. Jā, mums ir pieņēmis. Tā. Trešais. Par zemes ierīcības projektiem. Mazās Katrīnas, tad tu atļauj to sākt zemes ierīcības projektu un apstiprināt nosacījumus jaunie jaunieki. Atļauj to sākt zemes ierīcības projektu un apstiprināt izstrādes nosacījumus. Zemes ierīcības projekta izstrāda jaundārdzi, bramaņi, saimnieki. Atļauj to sākt izstrādāt zemes ierīcības projektu un apstiprināt darbu uzdevumu. Zemes ierīcības projekta apstiprināšana īpašumiem kadeļi apstiprināt zemes ierīcības projektu. Jautājumi? Ja nav, tad es aicinu balsot par. Paldies, Deviņu, par lēmums kundzes. Varbūt sākumu skolas iesniegumu. Tātad pamatojoties uz specifisko darba pienākumu maiņu, tātad apstiprināt ar 1. Janvāra sekojošu priekšlikumu. Jautājumi? Ja nav, es aizvienu balsot, kas par, paldies, Deviņu, par, vai mums pieņēmis. Par transporta līdzekļu Hyundai Elantra pārdošanu izsolē. Tātad, atkārtoti, atzīt iepriekšu izsolu par vienotikušu, atklāt aizsolē pārdot, noteikt sākuma cenu. Kāda sākuma cena ir? Aizvienu balsot, redzētu būt. Bet, ja mēs skatāmies pēc iepriekšējās cenas, procentu vēl nesanāk, ja jūrijas mums pareizies, ka 20%. Un tas ir 160 eiro, vai tātad sāka cena? Tā, es saprotu, ka jūrijas pielāpoju. 20%, jā, no 200 eiro. Jā, jūrijā bija. Tu neprecīzi cipa, tad? Tā, 1,4 punktā izslos noteikumus. Jā, 160. Būtu jābūt 160? Jā. Ok, tad atstājam. Tas reikināja? Es neiešu. Nekaus. Jūs esi rieķi? Nekaus. Ko tad? Nē, sagatavotājs ir liepa. Vajadzēja būt izlabotē. 160. Vajadzēja. Tas ir tas, pie kā mēs tātad sākumu. Jā, nu vajadzētu pareiķināt, es to otru nepareiķināju. To ir tas tiks, mēs Andrei pareiķinu, kamēr mēs liekam. Bet izstījās uz acu, man liekas, ka ir 20% no iepriekšējās summas. Nedzīt, jā. Vienkārši mēs pievērsām uzmanību tam autobusam un to par to Elantru balsoju, tāpēc tā izmēr. 160, ja es pareizi saprotu, ir, jā? Nu, ja 20%, jā. Tur jāsaprast viņā, bet tad ir 20%, ko cik procentu mēs varam... Nē, es saprotu, ka to komentējā runā. Nē, nu sanāk stāk... Jā, bet mēs jau jūtas, es nezinu, notis pateic 20%, ir atakļus, ka bija kādi, nezinu, 30%. Tā varam apstiprināt, kas par
Paldies, Dievam, par mūsu pieņemts. Tā, nākamais ir par transporta līdzekļu pasažieru autobusu nesen 5.04.04 pārdošanu izsolē. Tātad, noteikti izsola soli 50 eiro un izsolas noteikumos ir izsolāmās mantas sākuma cena 2160 eiro. Izsola soli 50 eiro. Jautājumi? Ja nav, es aicinu apstiprināt šos noteikumus, kas par. Paldies, Dievam, par. Rēmums ir pieņemts. Par zvejas nomas tiesībām 2020. Gadā Baltijas jūras piekrastē un Liepājas ezerā. 2020. Gadā piešķirt zvejas rīkus 2019. Gadā jomā zvejošanai Baltijas jūras piekrastē un Liepājas ezerā tām fiziskajām un juridiskajām personām, kuras zvejojušas 2019. Gadā. Ir līdzīgi nosacījumus, kur detalizētā dzīves ietekmītas nodas, ar kurienītas nodā pieder nekustamais īpašums. Jautājumi? Es aicinu stiprināt, kas par? Paldies, Dievi, par lēmumu stūmēts. Par iesniegumiem, viesniegumu pieņemšanas termiņu zvejas nomas tiesībām zvejošanai 20. Gadā, Latvijas uzbiegstu, un Liepājas ezerā noteikti. 17. Janvāra par galvā termiņu iesniegumu pieņemšanai zvejas nomas tiesībām zvejošanai Baltijas jūrā un Liepājas ezerā 20. Gadā. Un, ja būs tātad vairāk pretendenti, tad, protams, pēc tam būs izloze. Jautājumi? Ja nav, pēc aicinu apstiprināt, kas par? Paldies, 8.9. Par mājums pieņems. Par pamatmaksu Rūpnīcas kā zvejas tiesību nomu un zvejas tiesību izmantošanai. Tātad noteikti nepalielinot divu kāršu. Mūsu zveni pašpatēļu jūtiskās personas jautājumi. Ja nav, tad saicinu balsot, kas par, paldies, 9 par, rēmums pieņemts. Par sociālā dienesta iesniegumu. Tātad priekšlikums ir sakarā ar godprātīgi nostrādātiem gadiem jautājumi. Ja nav, tad saicinu apstiprināt, kas par, paldies, 9 par, rēmums pieņemts. Tā, par nostrādātiem gadiem pašvaldībā. Atpaļējiem vai pusapaļējiem priekšlikums ir redzams. Jautājumi? Ja nav, saicinu balsot, kas par, paldies, Dievam, par lēmumu pieņemts. Par autobusu vadītājām un vietas izveidošanu. Tātad pamatojumu dzirdējām komitejās, šoferi pārbrauc laiku. Papildināts ar termiņu. Aigar ir pareizi no 1. septembra līdz 31. maijā. Jā. Jā, labi. Jautājumi. Iespējamais jautājumi, ja darbinieks saņems lielāku atalgojumu nekā, teiksim, pamatdarbdzīvotājs ikdienā? Nē, viņam ir noteikti alga tieši tāda pati, tā kā visiem šoferiem. Šoferiem zemākā ir cita summa? Viņiem varētu būt arī zemāka, nē, 614. Nē, bet vieglās automašīnas vadītājiem, jā. Viņš nebrauks ar to? Nē. Tieši mēs tieši arī ņemam uz autobusu, jo mums ir 4. Tāpēc mums arī viņš vajag. Un līdz ar to autobusu šoferi mēs varēsim samazināt tās listumas, tās, kuras viņi pārbrauc sestdienās, svētdienās un pēc tā. Un Mārķis jau šobrīd var braukt, ņem visus atļaujas. Viņš mums aizvieto dotajā brīdī uz slimības laiku vienu autobusu šoferi. Ir viņam uz lielu autobusu? Jā, jā. Viņam ir uz lielu autobusu ir tiesības, 95. Kvadsimtam ir. Vienīgais, kas viņam būs, viņam ir digitālā karta jāuztais. Un tas, ko mēs uzreiz rādam, tad vedam, iesniedzam dokumentus un saņemam digitālā karta. Ja vēl jautājumi? Ja nav, tad es aizinu apstiprināt lēmumu projektu, kas par. Paldies, Dievam, par lēmumus pieņemts. Tā, par dalību biedrības Liepājas rajona partnerību izmantotajā projektu konkursā. Tātad ir runa par Bernāru tālo stāvokumu, lai tātad pieskaņot visam tam labajam, kas notiek Bernātos vēl vienu
skaistu labu lietu sakārtot. Jautājumi? Man jautājums, vai tas ir kaut kāds projekts izstrādāts, vai tas ir kaut kāds aptuvenās izmaksas? Es domāju, ka tās ir aptuvenās izmaksas. Un iesniegšana tad ir? Es tagad nepateikšu. Ir projekts? Ir projekts, jā. Tās ir. Ok. Jā, tā ir. Tās izmaksas nevarētu daudz nomainīt. Iepirkums nav vēl bijis? Nav bijis. Iepirkuma rezultātā var iet kaut kāds izmaiņa būt. Projekts ir. Prognozētā nav sumas. Labi, vēl kādi jautājumi? Tur par līdzfinansējumu, tur nav budžeta, jā? Tā vienkārši nav ierakstīts, vai? Jā, budžeta ietvaros ir projekta priekšfinansējums un līdzfinansējums, ja paredzētu sadīsīt nolēdu budžeta ietvaros. Vēl jautājumi? Jā, man pēc aicinu balsot, kas par? Paldies, deviņi pārmērnos pieņemts. Par ambulances nedzīvojumu tālu mums tiesību izsūtas rezultātu apstiprināšanu, tad pieteicās viens. Un tad doma apstiprina izsols rezultātus. Tad ar domas maksu 25 centi bez pievienu un rāpvienošanas mēģis padalone pakalpa. Tas bija tas, ko ambulānas vadītāja sacīja, kas būtu ļoti nepieciešams novada jāvienu. Jautājumi? Ja nav, es aicinu lasot, kas par. Un es devu parlēmums pieņemts. Par cenas apstiprināšanu 2020. Gada kalendāriem. Tātad 57 kalendāri tiks tirgoti, pārējie tiks izdalīti sadarbības partneriem un noteiktiem kalendāru pārdošanas cenu 5,2 €. Pēdējās būšana no mērķis. Jautājumi, Lūzo? Jautājums. Pēc kāda principa tiek izvēlēta tā bildi, kas... Andrej, palīdz. ...uz kaut kādu kalendāru. Pēc kāda principa jūs izvēlēties to bildi, kas ir mīgas kalendāru? Es nezinu, kā šogad, bet, teiksim, iepriekšējā gadā man bija foto konkursa rezultātā vienmērtā bildi iekšā. Foto konkursa? Tas bija iepriekšējā gadā. Tas bija iepriekšējā. Šogad es domāju, ka sabiedrisko attiecību speciālisti kopā ar cilvēkiem, kas ir saistīti ar turisti. Tā tad ir vairāk un izvēlas, teiksim, to, kas visvairāk varētu raksturot Nīcas novada Aigarpu. Nu, šobrīd, ja jūs atcerieties, mums bija doma, jā, ka mēs varētu izvēlēties, jā, kaut kāds, nu, pazīstams bērns vai konkursu uzvarētājs, jā, ietērt iekšā darbā jau noktagāt vai kādā objektā, jā, bet, nu, ņemot vērā to, kad laiks jau un reforma, jā, mēs netikām, kā teikt, uz priekšu nekur, jā, un arī netika izvirzīti nevienu vārdu un uzvārdu, jā, ne tie skolnieki, ne cilvēki, jā, tad šobrīd tā, kas skaistākā bilda bija, jā, tad tā izvēlējās un tā arī palika. Jo, nu, mēs nevarējām saprast, kādu personību vai vēl kaut ko likt, jā, visu, un tāpēc arī šobrīd tā. Attēls, kas varētu varbūt vislabāk raksturot. Atpēc. Tā kā mēs gribējām, lai tas būtu tomēr saistīts ar Nīcu, jā, tad tas ir turismu namiņš, jā, tas, kas ir palīdzis. Vai, vēl kādā? Jums tad tagad komisija, jā? Nē, nav komisija. Darbinieki, savu kopā. Es ieteiktu, vienu līdz nākamreiz, nu, tā skaistākā bilda, protams, tas viss ir subjektīvi, bet, nu, bet viena daļas varētu objektīvi paņemt. Piemēram, bildes izšķirt spēju, un, nu, ir ne tikai skaista bilda, bet ir kvalitīva. Šis varbūt tās vēl nav tas trākākais variants, bet pagājuši gan mīnas, tā tumšā bilda. Nu, paskaties, tur izšķirt spēju nav nekāda. Kāds viņi naktī fotografēt? Nu, arī naktī var arī ļoti labi aprāt, nu, kā pēc tā, ka izšķirt spēju ļoti labi. Pēc, kur viņi ir? Jā, tur ir līdzi. Tas ir tas mākslinieces, kā arī lūkus saucamā. Ok, labi, dzirdējām. Vēl kāds jautājums par kalendāru? Ja nav, tad es aicinu apstiprināt pārdošanas cenu. Kas par? Paldies, dzirdējām par. Par naudas līdzekļu piešķiršanu, no mēģi izsoles iegūtās naudas, tāpēc bija vairāk priekšlikumi. Izsītrojiet, lūdzu, tad lēmumu projektā ir palikuši vēl no komitējiem, tad ir izsītrojami 6. lūdzu, 7. 8. izsītrojami un 10. lūdzu. Un tad paliek ambulānas silta remontam 160 000, Grīnvalda attīrīšanas stacijas izbūvēja 140. Nīcas pagasta grancēja, Nīcas mācītāja mūžas atjaunošanai, tātad 150 651, lai nebūtu jāņem kredīts. Nīcas pagasta grāns ceļu Nīcas pagasta vai Nīcas novada?
Grants, līdz novada, jā, okay, precizējam, 100,000 eiro ēku apsaimniekošanai saskaņā ar ministra kabineta noteikumiem, 30,000, tad ir doma par šiem drošības pārbaudēm, un pērļu kapličas jumta atjaunošana 10,000 eiro. Tātad tās bija lietas, par kurām mēs saprotam, ka vienojāmies komitējā. Tikā tas skursācijas. Jā, tieši tā. Vai ir jautājumi? Jā, tikā tas skursācijas ar domu, ka gan ceļam un kapličē mēs palielinājām, ir vajadzīgi šo summu. Labi. Atceramies, paldies, varam balsot par šiem te tādu dievu, ko es nosaucu, kas par. Jā. Kas par. Paldies, Dieviņi, pārlēmums ir pieņemts. Ejam tālāk. Tā, vecgadā par nolikumu apstiprināšanu ir stovi, tas gan turmīgs zoli balvu fondu, 45 eiro. Jautājumi? Nav. Kas tāds, kas ir par? Paldies, Dieviņi, pārlēmums ir pieņemts. Par pirmkumu tiesībām uz nekustamajiem īpašumiem. Tātad, pirmais. Tā, viens, divi, trīs, četri, pieci, seši, septiņi, astoņi, deviņi, desmit. Tātad desmit pirmkārtības tiesību atzīmes ir izsniegts jautājumu. Ja nav, tad es aicinu apstiprināt, kas par. Paldies, Dieviņi, par. Lēmums ir pieņemts un viens kārtība ir izsmēta. Paldies par darbu.